Re, viss ēters ir te! Rehabilitācijas centrā Poga COVID-19 pandēmija ir izaicinājumiem bagāts laiks. Piemēram, bērniem ar kustību traucējumiem, jebkura pārtraukta terapija var nozīmēt iegūtā progresa zaudēšanu. Ja šī terapija netiek nodrošināta pēc plāna, tas var ne tikai nozīmēt to, ka bērns neattīstās terapijā, bet tas var nozīmēt arī diezgan spēcīgu atkritienu apakaļ, kuru pēc tam dabūt apakaļ ir ļoti, ļoti grūti. Pandēmijas ietekmē Pogai nācies pārplānot savu darbu. Visi apmeklētāji, gan bērni, gan vecāki tiek testēti, pieejas tiek mērīta temperatūra. Ir brīži, kad mēs vairāk tā kā strādājam tīri ar akūtiem, ar subakūtiem bērniem. Un tad ir, kad pandēmija mazinās un saslimušo skaits mazinās, tad mēs varam arī terapiju piedāvāt visiem pacientiem, kuriem viņa būtu nepieciešama. Inna ir Alberta māmiņa. Alberts ir dzimis priekšlaicīgi. Ārsti viņam diagnosticējuši bērnu cerebrālo trieku. Pandēmija bija sakritusi ar laiku, kad Albertam bija veikta operācija. Viņš bija knapi iesācis steigāt un viss pēkšņi aizvērās. Visas rehabilitācijas, visas mūsu programmas. Un nācās strādāt mājās pašai. Paldies Dievam, man ir saprotoši radi, kuri uzņēmās rūpes par mazāko bērnu. Un es varēju visu laiku veltīt Albertam. Ir grūti. Tādā ziņā, ka, ja ir kustība traucējumi, ir jāstrādā katru dienu un jāstrādā intensīvi. Arī mazajai Selīnai ir bērnu cerebrālā trieka. Viņas māmiņa stāsta, ka pandēmijas laikā samazinājies rehabilitācijas pakalpojumu klāsts, kas Selīnai ir pieejams. Pandēmijas laiks, protams, ka ir ietekmējis. Ir ietekmējis to, kad mums bija mājvietā, mums bija fizioterapija stabila divas reizes nedēļā. Šobrīd tas nav iespējams. Ir iespējams izbrīvēt vienu reizi, jo bērni nedrīkst krustoties pie fizioterapeita. Līdz ar to katram bērnam tiek atvēlēts mazāks tas laiks. Jā, un līdz ar ko viss tā rindiņa ir izstiepusies, mums ir palikusi viena reize. Pateicoties ziedotāju atbalstam, rehabilitācijas centrs Poga radis risinājumu, kā daļu no terapijām nodrošināt mājas apstākļos. Mēs esam ieviesuši divas jaunas lietas. Viena ir Galileo vibrācijas platforma, kuru ģimenes var saņemt mājās, un otra, kuru mēs jau pagājušajā gadā uzsākām, un mēs spējām ieviest viņu šeit uz vietas Pogā dzīvē, ir Molly terapijas sistēma, kas ir inovatīva tehnoloģija, molīterapijas kostīms ar elektrodiem, kuru lietojot mājās bērni var samazināt spastiku un attiecīgi palielināt kustību apjomu, daudz brīvāk, vieglāk kustēties un darboties mājās vieglāk, ērtāk ar mazākām sāpēm. Bērnu vecākiem uz terapijas laiku centrs nodod lietošanā supervaroņu tērpus Mollī. Pogā stāsts, ka ar mecenātes Ināras Teterevas atbalstu, arī visa nākamā gada garumā vairāk kā 100 Latvijas bērniem mājās tiks nodrošināta šī terapija. Uldis Birziņš, Ivo Veiss, Latvijas.